Labrīt, vispirms par to, kāda braukšanas apstākļi. Tad šorīt apgrūtināti braukšanas apstākļi vietām Kurzemē, kur šobrīd arī koncentrējas nokrišņu zona, pūš arī spēcīgs vējš, tas, protams, arī apgrūtina braukšanas apstākļus. Un atsevišķi ceļa posmi arī Vidzemes piekrastē ir ar apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem. Šorīt tātad neliels mākoņu daudzums, bet ik pa laikam valsti šķērso īslaicīgi, bet ļoti spēcīgi nokrišņi. Sev līdzi nesot gan lietu, gan sniegu brīžiem Putina. Un pirms brītiņa, burtiski pirms 20 minūtēm, Rīgas debesis pārklājās ar biezu nokrišņu segu, gan sniga, gan putināja un brīžiem arī zibeņoja. Bet šobrīd jau Rīgā debesis pakāpeniski skaidrojas. Un dienas pirmajā pusē vēl ir gaidāmi šādi te īslaicīgi un spēcīgi nokrišņi, bet dienas gaitā jau debesis pakāpeniski skaidrosies, starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Turklāt šobrīd valdošais ir brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas Ventspilī 23 metri sekundē, bet arī citviet brāzmains dienvidrietumu vējš no 10 līdz 15 vietām 17 metriem sekundē. Dienas gaitā arī tas pakāpeniski pierims. Gaisa temperatūra Kurzemē dienā plus 3, plus 4, līdzīgi tā saglabāsies arī valsts centrālajā daļā. Valsts austrumos gaisa temperatūra dienā būs robežās no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Rīgā pirms brītiņa tātad bija nokrišņi, šobrīd jau debesis skaidrojas, un dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, bet dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule un nokrišņi nav gaidāmi. Bet gan šobrīd gan arī dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains rietumu vējš brāzmās līdz 10-16 metriem sekundē. Vakar pusē tas pakāpeniski pierims. Šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 0, dienas laikā tā nedaudz paaugstināsies un sasniegs plus 2, plus 3 grādi.